Re, viss ēters ir te! Par to, kādi laikapstākļi gaidām Eiropā, tad šodien Balkānu reģionā, arī Balkānu tūmā, ir gaidāmas spēcīgas pērkona lietusgāzes. Vietām arī Eiropas centrālajā daļā ir gaidāmas īslaicīgas lietas un daudz vietā Austrum Eiropā šodien dienas laikā līs. Par gaisa temperatūrām, kāds ir gaidāmas Eiropas lielākajās pilsētās. Tad Atēnā šodien gaisa temperatūra sasniegs plus 26 grādus, tur pārsvarā bez nokrišņiem. Budapeštā vien plus 18 grādi. Romā brīžiem ir gaidāms pavisam neliels lietus un gaisa temperatūra tur sasniegs plus 25 grādus. Marseļā plus 24 bez nokrišņiem, Madridē plus 25, saulaina diena gaidām Lisabonā līdz plus 24 grādiem. Parīzē, Briselē brīžiem uzlīs gaisa temperatūra plus 20, Londonā plus 17, Dublinā plus 15, Berlīnē plus 19, Varšavā un Prāgā plus 16 grādi, Kijevā plus 12, Viļņā plus 13, Maskavā plus 11 un brīžiem līs, Tallinā un Helsinkos plus 14, Oslo līdz plus 20 grādiem. Par laikapstākļiem kāda gaidāmi Latvijā, tad šodien starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr brīžiem ir gaidāms arī pavisam neliels un īslaicīgs lietus. Dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 13 līdz plus 16 grādiem, siltāka diena ir gaidāma Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra varētu paaugstināties pat līdz plus 18 grādiem. Valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļa austrumu vējš. Rīgā pat labāk plus 9, plus 10 grādi dienas laikā. Starp mākoņiem spīdēs saule, pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies, lai gan nokrišņi Rīgā nav gaidām. Gaisa temperatūra līdz plus 14, plus 16 grādiem un valdošais būs mērens ziemeļa austrumu vējš.